Labdien! Labrīt! Labrīt! 11. ar astīti, otrdienas rītā un labvakar, laba diena vai, kā nu vēl saka, sveicināti vislabāk, jebkurā citā diennakts laikā, kad jūs šo skatāties ierakstā. Man sauc Baiba Kranāte. Šī vietnē ir Yoga Life Art. Un mēs runājamies otrdienu rītos no sirds uz sirdi. Nesen pat uzrakstīju tāds satsangs 21. Gadsimta līdzekļiem. Satsangs ir sanskrita termins, kas, kā jebkurš sanskrita termins, nozīmē ļoti daudz ko, jo drīzāk tas ir nevis tulkojams, bet meditējams lielums. Un tā ideja ir apmēram tāda sarunas no sirds uz sirdi. Un mēs vienojamies tiem līdzekļiem, kādi ir iespēja mūsu laiku cilvēkiem. Internets, valodas, iespējas, dažreiz šie te arī būs, ir jau krieviski, būs angliski, tā tālāk. Protams, vienojamies ar to iespēju, ka mēs varam šādi te no sirds uz sirdi parunāt, arī ārpus tās ilūzijas, ka mēs redzam, ja, ka fiziskā telpa un laiks ir totāla ilūzija. Ja, tas ir, tas nav galvenais noteicušais lielums, lai cilvēks, piemēram, satiktos un parunātos par to, kas ir aktuāls. Tātad, labrīt vēlreiz, labdien un sveicināti! Visiem vairāk par to, ko es Baiba daru šajā te pašā noskaņā, var manā mājaslapā apskatīties www.yogalifeart.lv un YouTube'ā un jā, Instagram'ā arī esmu sākus tādrusciņu cita dimensija, katrā vietā nedaudz citādāk. Man prieks jūs redzēt, varbūt arī tie, kas skatās vienalga vai šobrīd tiešraidē, tas jau būtu vispār izcili. Jo jums ir tā iespēja kā reiz uzdot jautājumu vai savu kaut kādu pārdomu, mēs to uzreiz šeit varam video laikā apspriest, aprunāt, vai arī, ja jūs skatāties, nu pēc tam uzrakstiet jautājumu, vai nu es, vai kāds cits, kas šeit ir, ko es arī aicinu darīt, atbildēs tad komentāru veidā. Jautājumi, tātad mēs šeit vienojamies, šodien tēma ir... arī saistībā ar to, ko es pati piedzīvoju, nu pat nesen, ko es nepārtraukt piedzīvoju, bet kas tā ļoti spilgti izpaudās vienā no, sauksim to par viens pret vienu tikšanās reizi, tā sanāca, ka ļoti, manuprāt, vērtīgi šobrīd būtu parunāt par tādu milzīgu tēmu, kā atbrīvotībamā, kasla atbrīvoties un tā tālāk. Iepazīstiniet varbūt ar sevi, kas šobrīd skatās, no kurienes, kur mūs skatās, kur esat jūs. Es esmu šobrīd Latvijā, Rīgā. Un jā, mums ir brīnišķīgs tāds romantisks novembra rīts, tāds dūmakains, pilns. Dūmakā ir tik daudz kas, vai ne? Un es izvēlējos tādai fonu mūzikai, jeb atbalstošai mūzikai, atbalstošai vibrācijai ķeltu mūziku. Man ļoti patīk ķeltu arfas. Nu, katram laikam ir savs instruments, katrai situācijai savu mūziku ir liela vibrācija mūzika. Tāpat kā daudz, kas no dzīvās pasaules, ja, mūzika ir dzīva. To varam kādreiz parunāt atsevišķi, jā, bet ir šajā te vibrācija pasaulē ir ļoti, ļoti jauki tieši mūzika un atbilstoši dažādas skaņas var mūs kā vibrāciju būtnes cilvēkus, ok, pacelt, noskaņot, sarezonēt kaut kādā konkrētā vietā. Nelīci ir, labrīt, Šampēters, es esmu pāri tiltam otrā pusē, tā kā tur es vienības gatvis uz Jelgavas pusi, bet vēl Rīgā. Ļoti jauks sveiciens Šampēterim. Tā, lūk, atbrīvotība.
Pastāstiet varbūt jūs savu pieredzi vai uzrakstiet vai vai kā lai saka, padalieties savā pasaules izjūtā par to, kas jums ir atbrīvotība. Un tā, protams, ir kā viss ir mūsu, mēs šīs lietas varam piedzīvot ķermenī. Ķermenis mums iedod zināšanu par to, kas ir atbrīvotība, arī pārējos smalkākajos, emocionālajā, mentālajā, enerģētiskajā, es tūlīt paskaidrošu kā. Un otrādāk, ja ķermenis joprojām, es atkal ir kārtējā lieliskā izdevība paskaidrot, kas ir tas, ko es saprotu, kā savas darbošanās jēgu, kas man interesē pašai un ko es redzu, kas ir ļoti vērtīgi, ja, kā ķermenis ir tādas daudzdimensionālās būtnes, mājvieta, jā, izpausmes veidi, instruments. Es jums, piemēram, pastāstīšu vienu tādu piemēru, kas varbūt pasakojiet, varbūt arī jums tā ir. Nu, kadreiz, jā, no rīta mēs pamostamies, kā nu kurš tur pamostās, es domāju, no augstajām sfērām, atgriežoties atpakaļ šajā realitātē. Un es bieži vien, nu, tur kaut kādu izeju cauri, kaut kādu, ko es šodien darīšu savu plānu, un tad es, piemēram, kādā brīdī atskāršu, ka man, cilvēkam, kurš jau 10 gadu nodarbojas ar šādām te ķermeņa apzinātības praksēm, jā, tā, nu, caur ķermeni, es jūtu, ka man, hops, ir te kaut kas, jā, no domāšanas, tāds savilts, saspringts, jā, vai sēja, jā, es esmu viena pati savā gultiņā tikko nāku no lielajiem plāniem šeit fizisko realitāti, un tas tā ir. Un, iedomājieties, un tas ir tikai tajā brīdī, kad mēs to piefiksējam, bet cik ļoti bieži ir un faktiski, nu, vairāk nekā bieži, jā, labi, viena lieta ir cilvēks, es esmu apzināti, to strādāju, es meditēju, es patī ļoti daudz iegulda laika tajā, jā, lai izprastu, kad es esmu saspringta, kad es esmu atbrīvota, un tik un tā, tas viss notiek, jā. Var sakot, viss tas, tā ir viena tad liela lieta. Un tas iet ļoti labi kopā arī ar to ideju, ka caur pretstatiem, jā, mēs iepazīstam. Es, nu, precīzāk pat teiktu nevis pretstati, bet polaritāte, jo tajā līmenī, kā mēs šeit tiekamies, un tas uzsvars ir uz to, ka tā ir, nu, kāds saka jaunā zeme, kāds saka zelta laikmeta atgriešanās uz zemes, man gudri vīri tagad ieteica nosaukt šo te, ko es daru, kvantu dziedniecība. Ok, lai tā būtu, jā, tad dažādas iespējas, un es to vēlāk paskaidrošu. Bet jebkurā gadījumā šis te spēcīgais laiks, kurā dzīvojam un ko mēs jūtam, jā, šo te atbrīvotību, un tādā līmenī mēs to nevis nosaucām par pretstatu, jā, labais, sliktais, gaisma, tumsā, jo šajā līmenī, kur viss ir vērtīgs, viens labāk paskaidro otru. Es šīs mūsu tiešraides noslēgumā iedošu vienu ļoti vienkāršu tādu metodi, arī kā labāk iepazīt, tieši uz polaritātes principa, kas ir sasprindzinājums un kas ir atbrīvotība. It kā izskatās ļoti vienkārši, bet tā ir, nu, kā daudz kas šeit. Paldies tie, kas novērtē kā, un kas sajūt, ka šīs šķietamās vienkāršības un rotaļīgumā ir, manuprāt, diezgan tādas ļoti, ļoti spēcīgas, ļoti iedarbīgas lietas. Es to zinu pēc savas prakses, es to redzu pēc tiem, ar ko mīve darbojos un tā. Jā, tā nu sanāk, ka tā atbrīvotība, jā, ir vislabāk saprotama caur to pretējo, tad, kad mēs esam sasprindzināti. Es tagad lūkojos, kur tā mana kafija, mums ir kafija ar vaibu, lai ir, kur ir, kaut kur tā. Man bija pagājušajā nedēļā tāda ļoti, ļoti spēcīga, ļoti interesanta, ļoti dziļa
tikšanās. Vispirms es par pagājušās nedēļas to, kas bija mūsu tiešraide, pateikšu vienu lietu. Tur beigās bija tas paldies, kas novērtēja šo te rituālu, jā, kas tāds arī vieglā veidā, šī te zaļā enerģija, un kas bija sajutuši. Un rakstiet lūdzu to, es savu darbību veltu kolektīvam, labumam, mums visiem kopā un iznesu savu, teiksim to, nu, tā, nu kā lai saka, jā, okay, privāto telpu šeit, lai mēs visi varētu justies savienoti, laimīgi, vērtīgi, viens otru varētu atbalstīt, un es to daru atklāti, un es arī lūdzu jūs komentārus un jautājumus rakstīt atklāti šeit. Protams, netiek izslēgts arī konfidenciāla informācija, kā mani draugi, mani skolnieki, nu, skolnieki sauc, nu, ceļa biedri uz takas, ja, tie, kas nāk uz nodarbībām, zin, ka noslēpums es glabāt māku. Un konfidenciālā informācija ir konfidenciālā, tad, kad mēs tiekamies viens pret vienu, bet viss tās. Un, ja jūs pavērosiet iepriekšējos raidījumu komentārus, jautājumus, jūs redzēsiet, cik daudz viens otru var atbalstīt. Paldies par sirsniņām un Maieniem, Zanei un Andai. Paldies Lapsiņai, Foksiņam. Un Līcītē. Zanei. Tātad, man bija tāda tikšanās, jā, par to pagājušo reizi, kāds uzrakstīja man, nu, tā kā messengerī, jautājumu un, nu, tāda tā kā padalīšanos, un tur es patiesībā tas, ko es redzēju, es tā bija slēptas tādas bailes diezgan, vai tas bija labi, kas tas tur īsti notika, suns sācis riet un kaut ko ieraudzīs. Es pateikšu tā, un vēlreiz uzsvēršu, nevienmēr to vārdos pasaku, bet tas ir nodomā, un es domāju, jūs to redzat. Protams, mēs esam daudz un dažādu un enerģijas, un katram tās dzīves situācijas dotajā brīdī ir dažādas. Arī man ir daudzas tās daļas, kas ir kaut kādā brīdī ir gan ļoti augstas vibrācijas un iedvesmojošas, un tieši tāpat kā daudziem man ir arī kaut kādas situācijas dzīvē, kad man tā, nu, vibrācija varbūt nav tik augsta, tāpat ir arī, es ļoti labi zinu, kas ir bailes, ļoti labi zinu, kas ir nedrošība, tiesa gan, nu, es esmu iemācījusies, un man ir instrumenti, kā to čiks var transformēt. Bet mēs šeit nodoms ir, mēs savienojamies uz visaugstākās vibrācijas, kas ir gaišums, mīlestība, atvērtība. Mēs savienojamies uz tā, un viss, kas šeit notiek šajā tiešraides laikā, šajā vietnē, ir savienoties un būt kopā un rezonēt tikai ar, nu, sauksim to tā, visaugstākām, vistīrākām vibrācijām. Vibrācija ir tas viss, jā, informācija, kas šeit skan, jūs jautājumi, jā, par to, kāpēc es aiztieku vai neaiztieku matus, ja tas ir tāds vienkārši interesants jautājums. Tad es varu atbildēt, ka es šim te gatavojos, kā man patīk pirms svarīgām tikšanām un tādām lietām sēt dušā vienmēr. Un es vienmēr pirms šīm tiešraidēm eju dušā, un man mati, kad vēl nav izžuvuši, tad es tur vēl tā paču biju. Tāpēc. Un ja tas ir interesants jautājums un sievišķīgs jautājums, es ar prieku atbildēšu, bet ja tas ir pamācība un nosodība, vienkārši tas šeit nerezonē. Nu, lūk, un tad es gribu iedrošināt to, kas tur īsti notika, vai tur bija bailes, kas tas tur bija tāds. Nodoms joprojām šeit ir, mēs savienojamies uz visu skaistāko, jo, ko mēs katrs no sevis varam dot tādā veidā trenējamies, cik mēs esam, cik mēs tādi esam. Ja kaut kas tāds uzpeld, ja, piemēram, bailes, ja, vai, nu, nē, tas varbūt arī normāls jautājums, kas tur īsti notika, ja, tai pagājušā reizē, vai kas vispār notika, ja, kāpēc tur tenī pirms pāris nedēļām bija, ja, kad visu laiku šī te zelta kodi, ja, bija redzami, nu, gaismu. Paskatieties, neatceros tieši konkrēto tēmu, bet bija tur viens, tur ir aprakstīts, kur ir reāli redzami šī te zelta gaismu video. Runātājai, ja baibai apkārt. Tās nav nekādas, jā, tad kaut kas, kas būtu jābaidās. Un ja jums kaut kas izskrien, kaut kāda tāda
šauba cauri vai kas paceliet uzreiz to uz uzticēšanos, mīlestību un viss būs kārtībā. Tātad tas, un tagad par to atbrīvotību, jeb relaksācija fiziski, mentāli, enerģētiski, protams, tas ir tas mentālais, emocionālais un tā tālāk. Man bija ļoti interesanti šī te viens pret vienu tikšanās, kur mēs risinājām cilvēku, kas ir, ar, kā es dēvēju, ar oderīti, tātad ar diezgan pietiekamām tādām kārtīgām sirds līmeņa zināšanām par apzinātības praksēm, ļoti augsta līmeņa cilvēks, kas pats arī ar dažādām progresīvām psihoterapijas un psiholoģijas metodēm tur nodarbojas un tā. Un mēs risinājām, nu, kā jau cilvēkam ir jautājums, nu, teiksim, nu, bija kaut kāda situācija dzīvē tur, ka darbi, kā daudziem tagad daudz, kas mainās, ja pārkārtojās, tagad noteikti daudz jut arī 11 portālu bija, tagad joprojām ir tādas transformējošas, dzīves transformējošas enerģijas, un konkrēti šim cilvēkam tas bija pa darba lietām, un es teicu, paga, lai mēs tiktu tālāk, es tagad visu to garoju, jo tas pat sanāca vairākas stundas tāds un dziļš, un tas bija atkārtotām sesijām pasākums. Tagad tā mēģināšu to tā īsti pateikt, var sakot. Ideja bija tāda, ka šim cilvēkam, kas sevi ir pietiekami labi izpratis, zina gadiem dažādas dinamiskas meditācijas metodas un pašizziņas ceļā ļoti cieši nostiprinājies. Kā atklājums bija tas, ka vislaik ir šis tā vajadzība, ja man ir jādara, tas vīrietis, man ir jārūpējis, jāapgādā par sakot no darbiniekiem, ģimenes locekļiem, vienmēr, ja ļoti, kā es saku, quality man, man ir šis latviski labi neskan, varbūt kā anglijas quality man, tad ļoti daudz šobrīd ir tā kā kļūst redzami, jo parādās tas lielais darbs, kas ir gadiem darīts, ja, šī tā atmošanās sievietes vispirms atmodina tas savus atver sirdes un vīrieši turpat rezonē ļoti daudz šobrīd tas ir, jo maskulīnā pasaule ir sākusi vairāk sapratus, ka nav kur dēties bez sirds atvēršanas, bez sirds enerģijas un tādi vīrieši tiešām arvien vairāk un vairāk ir redzami visapkārt un jūtami, un es nesaku, ka parādījušies, varbūt viņi arī bija, jā, tāpēc es te nekādā gadījumā nesaku, ka viņi nebija, viņi vienkārši es viņus vairāk ieraugu šajā realitātē, es augstam to tā. Un es teicu, bet pagaid, bet atpūties, tur ir, nu, tāds darbs ir, kas prasa šobrīd ļoti fiziski lielu tādu izturību, un daudz, un ne, ir jāceļās, jāstrādā, jādara. Es saku, tev ir uzdevums tagad, izgulies. Turklāt, es tur zināju, ka, nu, tad ir šis te, redzēju, ka tieši šī gadījumā ļoti spēcīgi nostrādā tas mātišķais aspekts, dažos gadījumos vīriešiem ir vērtīgi to izjust. Es teicu, es tev atļauju izgulēties, tiešām es drīkstu, un mēs redzam, ka nāk augšā tās bailes, viņas tādā interesantā veidā pacēlās. Kā tā drīkst? Nē, man ir jādara, un tā iekšējā cīņa, man ir, ja, jūs nevarat iedomāties, kas pēc tam notika, ja, pirmkārt pats tas viss, tas pasākums, tas process, kas tur notika, ja, ar visām tām, kā tās bailes nedarīt, jā, nebūt visu laiku, ir šis te man ir jādara tāds, jā, tas gadiem iestrādājies patents, un kad mēs ar šo te sākām strādāt un risināt, jūs nevarat iedomāties, cik pēc tam stāstīja, jā, vienkārši 11 stundas cilvēks bija nogulējis pirmo reizi dzīvē pa ilgiem laikiem, un arī visas pārējās lietas sāka šķetināties. Tas ir tāds, nu, tas ir bez šaubām par šo tēmu, atbrīvotību un relaksāciju, jā. Tas ir, tā ir tik dziļa, tā ir tik nozīmīga mūsu dzīves
kaut kāds pat ne sastāvdaļa, ne ķieģelīte, balsts. Fiziskajā ziņā mēs ar nodarbību dalībniekiem esam runājuši, un arī nu, tur, kur mēs ar fiziskām praksēm nodarbojamies, un tā, paldies Dievam, jau es pati vairāk uzticos cilvēkiem, tur nav tikai jāatdzinā tādā ziņā, kad nu, es zinu, ka cilvēks nāk, un viņam ir tā sajūta, kad ir kaut ko padarījis, tad ja ir kārtīgi, ritīgi izņēmies, ne, to mēs arī darām. Bet jau... Šobrīd jau arī ir tā apusēja, es jūtu, nu es runāju konkrēti par savu pieredzi, ko es redzu nodarbībās, jau kaut kādas, nu tas ir kaut kādi vairāk gadi ir, ka mēs esam atraduši to kopsaucēju, ka patiesā gudrība iegūt fizisku spēku un veselību ķermenī ir iemācīties atbrīvoties. Tur ir atsevišķa liela lieta, ka, nu teiksim, kā lai saka, šī tādas ir, nu, savu reizi ir dinamiskas, intensīvas prakses, un tās neviens nav izslēdzis, jā, bet konkrēti runā, nu, šajā brīdī par to fizisko, jā, aspektu, ko, teiksim, var darīt tādās, nu, kur ķermeniski strādā ar praksēm, jā. Bieži vien tieši, ja ir runa par, nu, liekā svara kaut kāda nodzīšana, jā, vai, atbrīvošanos drīzāk pateikt nodzīšana, tas tāds bišķiņ destruktīvs vārds, vai ne? Tāpat kā cīnīties pret kaut ko, ne. Vienkārši liekā svārā, nu, tā kā atbrīvošanos, atlaišanu. Tieši tā relaksācija būs tā, kas to palīdzēs, un absolūti nav rādītājs, jā, ka taisīs dinamiskas izdzinošas, tur kaut kādas krīzes, jā, piemēram, vai ilgas grūtas jogas asanas vai atlētiskas kaut kādas lietas. Tas, protams, var būt, ja cilvēks jūtas ērti un ja tā ir, bet es jau pirms vairākiem gadiem runājos, un kā daudzām mums dāmām kaut kādā vienā brīdī, nu, tas ir dažādos veidos saistīts, jā, arī saucamo jauno zemi, kā tā ir atsevišķa liela tēma, to mēs kaut kādā tur jāuzrīko kaut kāds semināriņš un izskaidrot to. Mēs garām ejot runājuši esam par to, kā svara pieaugums ir saistīts ar šīm te jaunajām enerģijām, jaunās zemes enerģijām, un kā tad no tā atbrīvoties, kā tad no tā tikt galā, tad, kad mēs to jauno zemi piedzemdēsim. Mēs tā kā grūtas un tā skaitā vīrieši. Lūk, un... Jā, tā ir atsevišķa liela tēma, un tādī brīdī, kad sāk atbrīvoties, jo ķermenis ir informācija, visos līmeņos šis te, jā, palīdz, fantastiskas lietas notiek, un es esmu runājis arī pirms arī ar, nu, tādiem cilvēkiem, kas, nu, tā saucamiem fitnesiem un tādiem nodarbojas, tu esi tādā, tā kā tādā aplī, ierauc ratā, tu, darbu, nu, ierunā pa fizisko, ņemies, darbojies, skrien, tipa, dzen svaru nost, tad tev gribas ēst, tu ej atkal dzen, un tādā tu netiec ārā. Es šīs lietas labi zinu, pēc personīgās pieredzes. Tā, Zani ir uzrakstījis. Oh, cik labi izvērš šo tēmu, arī aktuāli. Man šobrīd ir tāda perioda dzīvē, kad it kā nav daudz jādara, un tāpēc ir liels diskomforts. Šķiet, ka kaut kas nav pareizi, ka tā vienkārši pasēdēt nedrīkst. Tas ir liels, es atklāju. Paldies, redziet, kur nozīmē, ka mēs visi esam viens. Jā, šis cilvēks, es, nu, ko es minēju šo te individuālo sesiju, protams, neviens to nekad tagad tā nesazīmēs, kurš tas un kā tas. Bet vienalga es arī, nu, tā kā enerģētiski es zinu, ka cilvēks ir atļaus man to dalīties, un es to varu pastāstīt, padalīties mūsu atklāsmēs, un redz, kā jums tas ir noderīgi, un vēl šo te jāko Zani uzrakstī, mēs tiešām viens otram šādā veidā palīdzam, tas ir milzīgs, es pati, es šo te labi zināju, jā, kā atbrīvotībai, ir liels spēks, jā, atbrīvotība ir tagad, kas nāk uz jauno bāzes kursu, es arī uzrakstīju, ka māksla relaksēties, jo bāzes kursa galvenā, nu, tā kā tēma šobrīd ir, nu, tā kā imunitāte šādā te laikā un iekšējā gaisma, kas atmodina iekšējo ķermeņa spēki, tieši šī te atbrīvotība, jeb ļaušana, ka enerģija plūst, un te tas parādījās tādā jaunā līmenī, ka cilvēks vienkārši sev neatļauj atpūsties, neatļauj, nu, tā kā,
Nevis nedarīt neko, vienkārši būt, tā ir liela lieta. Mums liekas, ja mēs ietu vēl dziļāk, tad mēs varētu aiziet līdz tam tādai ģenerālai saknei, ka mēs sevi nemīlam, mēs sevi nepieņemam, un šajā laikmetā, kad mēs tik daudz visi runājam bez nosacījumiem, mīlestība, es tev mīlu, bez nosacījumiem vajag mīlēt, un tā, cik tad mēs paši sevi mīlam bez nosacījumiem. Tā ir lielākā lieta, es jau esmu kaut kur minējusi, ka viens no visgrūtākām, vistransformējušām, kas man dzīvi totāli izmainīja pēc 20 un vairāk gadu prakses šajā dzīvē, nerunājot par iegrišiem, bija tas, kad man pirms pāris gadiem mana mentora uzdevā prakses konkrētas mīlēt sevi. Tas nav vienkārši tā, bet tie bija konkrētas lietas, kā mīlēt sevi. Jūs nevarat iedomāties, cik tas ir grūti, ja kurš, kas šo te ir darījis, tādas apzinātas lietas, kā mīlēt, pieņemt sevi bez nosacījumiem. Tā ir fantastiska lieta, un mēs to joprojām un joprojām mums tas būs jādara. Tad, kad fiziskais ķermenis novecojā, tā jebko, kad viņš mainās, šobrīd arī ir tāda paša, es domāju, man kā ik visiem skatos, un kaut kāds pilnīgi cits fiziskais ķermenis, nekā tev liekas, bet tas es tu, tev, itin visas dzīves situācijas, kas ar mums ir jāiemīl, jāpieņem, kā lai saka, jāiemīl, tas ir tāds tā kā uzspiests, izklausās, bet es ceru, ka jūs saprotat to domu, un šīta viena lieta, kad atļaut ķermenim, jo ķermenis nemelo nekad, tas nogurums vai, teiksim, tāda tukšuma sajūta. Katrs mēs ejam kaut kādai savai fāzei caušais intensīvajos laikos. Katram ir savs ātrums, savs ritms, sava laika līnija, tagad tās laika līnijas ir daudz dažādas. Un vienam varbūt būs, šobrīd, varbūt tā tieši šobrīd, es zinu, ka daudziem ir guļamais, un gribas gulēt, guļot, pārstrādājis šīs te augstās enerģijas, kas nāk. Visi tie lielie transformācijas procesi var labāk notikt. Atļaujiet sev gulēt, ja jūs nevarat, tad atļaujiet sev būt lēni vai atļaujiet to. Protams, ir jābalansē. Man arī ir kaut kādas tādas tikšanās, tādas un tur darbi un viss, un vienmēr vajag skatīties. Otrs ir tas, ka varbūt ļoti, ļoti tāda hiperaktīva, tādi uguņi iet cauri. Vispār parakstiet, kā, kuram ir, kuram nogurums, kuram iet tie uguņi cauri, es pastāstīšu. Ir tāda, tā ir atsevišķa liela lieta, kas šobrīd notiek. Īpaši apakšējos centros varbūt karstums jūtās, un tā, jo notiek kolektīvā kundalīnija pacelšanās planētai daudz, un tas ir arī skorpiona enerģijas šobrīd, kurās mēs esam, bet man interesē, kuram ir, kuri jūt to. Daudzi, kuri jau ir iepriekš gājuši šādām te transformācijām cauri, tas var nebūt tik, vai arī var nebūt vispār izteikti, jo daudzi no mums ir tā saucamie ceļa rādītāji, un tās bāks, kas ir bijuši jau agrāk, vienkārši katram ir savs ātrums, un tas nenozīmē labi vai slikti, ir tie pirmie, kas ir džungļus izcirtuši un gājuši cauri, un tieši tāpēc mēs varam nodot tālāk šo informāciju, jo šobrīd tiek parauc tas nākamais vilnis. Tie, kas vēl galīgi, kas nav atmodužies, tagad visas rauja, tagad tā nevar. Viena vēl tāda iezīme, kāda arī šādās intensīvās enerģiju, tādās lejuplādes un var saukt, bet tāda transformācija momentos, portāla brīžos kādreiz saka, ir, ka varbūt tāda tukšuma sajūta, ka vispār nejūt, ka cilvēks ir tā kā, un arī pēc jebkurā brīdī, varbūt arī, kas ir, teiksim, iziet cauri kaut kādai lielai transformācijai, varbūt tāda sajūta, ka tā kā viss, ka tāds kupols uzlikts vai tāds nulis punkts vai kā tāds višķi liela runājama tēma, bet tā šodien kontekstā īsti tā tas normāli, tas ir labi. Tātad par to atbrīvotību es iesākumā pieminēju vienu labu lietu, bet pamēģiniet tagad, kur mēs visi esam, caur pretstiem, caur polaritāti, tā sauksim. Ļoti vienkārša, bet ģeniāla lieta.
sasprindzinām visu, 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 visu žokļus, mūskuļus, pirkstiņus, kājpirkstus, visu iekšējos orgānus un izbaudam. Tā ir zināšana. Piedzīvojam zināšanu, kas ir viss sasprindzināts. Veriet acis ciet, jums tagad man nav jāskatās. Turiet, jo es stāstu. Visu sapratīsiet, turiet, piedzīvojiet, izjūtiet, kā tas ir, ka viss ir sasprindzināts. Pilnīgi, totāli. Un pēc tam izelpā visu, visu, visu atlaidiet un pasakojiet, kā tas ir, ka viss atbrīvojas. Absolūti viss totāli ir atbrīvots, visur viss plūst, jā, visas, katra šūne, viss ir atbrīvots fiziski ķermenī, ļaujiet. Šādi var, un ir ieteicams, ir vajadzīgs trīs reizes kopā, vismaz nostiprināt, ja? Vēlreiz visu, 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 visu sasprindzinam, totāli sajūtam, kas tas ir, matu saknītes, tur galva sāda, visu. Dupsi, kāju pēdas, pirkstu, žokļus, sejas ādu, visu iekšējos orgāns, visu sasprindzinam, sajūtam. Un pēc tam izelpā atbrīvojam. Un vēl trešo reizi tieši tāpat. Es ceru, ka jūs piedzīvojāt, varat uzrakstīt pēc tam komentāros, kad būsiet atkal savākuši sākopā līdz rakstīšanai. Kā tas ir. Tā ir tāda viena, jā, tā ir liela, laba lieta, kas paskaidro ļoti daudz ko, bet šajā konkrētajā gadījumā tieši iedod tādu fizisku zināšanu par to, kas ir. Mēs zinām tagad, kur iet, un mēs zinām, kas ir tas sasprindzinājums. Pavērojiet. Pavērojiet sevi. Mēs ikdienas gaitās, jau kā redzījumi, nu, šīs te mūsu tiešais sākumā minēja, es šīs lietas apzinos, man ir iespēja to darīt. Pētīt sevi, katram sava, katrs mēs esam kā radītāji savu dzīvi izveidojuši, un man tas ir tā, ka es vienkārši šo te visu laiku nepārtraukt nodarbojos un pētu. Es jums varu pilnīgi godīgi teikt, es ļoti bieži sev piefiksēju, ka man viena vai otra vieta ir sasprindzināta. Vēl ir tie sasprindzinājumi, kas tīri, nu, drusiņ citā veidā tiek iegūti ikdienā, piemēram, soma nesājot uz viena, pleca, jā, dāmas, kas nesā, vai, nu, kaut kāds viens tāds sadzīves, it kā nemanāms, it kā mēs vispār pa to nedomājam. Tas nav, kur mēs domājam, jā, es esmu datora, nu, strādnieks un kakls un plecs ir stīv, tāpēc tas pat nav runa par to, bet ir vienkārši kaut kāds tāds viens ieradums, ko mēs pat vairs neapzinamies un kas, jā, kas rada šo sasprindzinājumu, tas gan ir vairāk par fizisko. Bet tas viss ir ļoti saistīts mūsu, kāpēc joga nidra es kaut kad arī drīzumā, nu ne drīzumā, vai es šaubos tagad apsolīju, bet noteikti, ka būs kaut kāda, pilnīgi noteikti viņa būs tajā sestdienu nodarbībās iesācēja bāzes kursam, nu ne tikai iesācēja, ja tur iesācēja, nav un arī tie, kas praktizē vilgāk tāds bāzes lietas atkārtojam. Tur nidra, tur būs, bet būs arī atsevišķi tādā, kādai lielākai kopējo tēmu, kā vienmēr nidra rīko, bet kuri pilda mājās paši joga nidras, tā ir lieliska prakstā, nav vienkārši tikai gulēšana, tā ir tur dara daudz, ko tai skaitā viena lieta, kas varbūt jāiemāca šo te fizisko atbrīvotību, jo tur ir ļoti ciešā tas pamatojums, kas ir nidra, ja, tad viens sanskrita, no sanskrita termina tulkojums varētu būt apzināts miegs, jeb apzināta gulēšana, un man patīk kādreiz teikt lielā sapņošana, ir, kad smadzenēs katra vietiņa smadzenēs atbilst orgānam konkrētam un visu, un tad, kad instruktora balss iet un sauc tur tos orgānus, zināmā secībā vai ķermeņa daļas, tad atbrīvojas arī smadzenes, jā, tur tāds gudrs mehānisms. Un kam tas ir, tie to var darīt, un jā, man ir visas tiesības arī jums teikt, te mājas lapā ir šī meditācija.
diskos tur ir, kas ir dabūnami arī MP3 formātā un arī taustāmā veidā, tur ir ūdens balss, ir tāds, es viņu sauc vienu brīdi dziļā harmonizācija. Dariet šīs te lietas. Jā. Nu tā, es domāju, ka šis bija vērtīgi, nozīmīgi, praktizējiet, iepazīstiet sevi, kā mēs to vienmēr daram bieži vien šajā pasaulē, šajā, uz šīs planētas caur polaritātē. Un tiekamies drīz, un man prieks, ka es uzrezonēju par to, kas ir aktuāls, kā izskatās, bet jūs arī droši varat rakstīt, tā kā ierosināt, kas būtu apspriežams mums kopīgi, un jā, turpinam iet un kļūt ar vien atbrīvotāk pretī sev tam, jā, virzošies, vienkārši plūst. Tā, čau, namastē, paldies, un man pateicība jums par jūsu laiku un par interesi šo te skatīties un kopā veidot dzīvi foršāku, priecīgāku, atbrīvotāku un dzīvot jaunajā zemē. Te mēs dzīvojam.